Jūs nevarat iedomāties, kādas ir viņu emocijas šobrīd. Viņi teica, mēs zinājām, ka varbūt kāds atnāks, bet kaut ko tādu viņi nebija iedomājušies. Kabīne! Ivo, pirmo reizi izaudzinājis divkārtēju olimpisko čempionu. Un mēs, kas atbraucām pirmo reizi ar Anglijas City basu, pirmo reizi no Rīgas lidostas līdz šejienai atbraucām nepieturot ne pie viena luksafona, ne Rīgā, ne pa ceļā. Paldies jums, ka atnācāt. Nu, mēs varētu tā teikt, puikas bija šokā. Tiešām, pus Valmieras ir šeit. Paldies! Jā, ziedīzi, protams, jā. Tāds par kārtu ir tūlās, brīvīvai pārdodu stāvu. Kūrījā, svēties Valmierā, ar Super! Londonas trase varbūt ir kopija Rubens trasē. Nākšās olimpiskās spēles, cik zinu, ir Brazīlijā. Tā kā acīm redzot, ir jābūvē jauna trase, vieta mums ir atrasta. Bet, ja tā nopietni, es gribēju teikt, ka šie dzels vīri... Es kaut ko pateikt un gribēju sākt ar to, ka nekur nav tik labi kā mājās. Un iebraucot, ielidojot Rīgā šodien, bija uztraucies pirms pirmās sagaidīšanas un, ja godīgi, neko šitā ar negaidīju, man pat manos slimākajos murgos nekas tik milzīgs nekad nav rādījies un es domāju, ka šis ir kaut kāds sagaidīšanas rekords. Tā kā paldies! Protams, gribētu pateikt
Liela paldies visiem tiem, kas seko līdzi, kas skatījās, kas turēja īkšķus, kas bļāva pie televizora ekrāniem un tā enerģija, kā jau es teicu, varbūt viņa nāca lēnām, bet viņa atnāca īstajā laikā. Tā kā paldies jums! Un vēl, protams, liels, un vislielākais paldies tiem cilvēkiem, kas stāv manai.